Re, viss ēters ir te! Šogad Rīgā salīdzinājumā ar pagājušo gadu gandrīz uz pusi ir pieaudzis ceļu satiksmes negadījumu skaits ar cietušajiem tieši uz gājēju pārejām. Līdzīga situācija ir arī visā Latvijā. To, ka gājēju pārejas nevienmēr ir drošas šķērsošanai, apliecina arī kāds nesen noticis negadījums, kurā cietusi 12-gadīga rīdziniece. Turpina Ilja Kozins. Zaļā gaisma nevienmēr nozīmē, ka ir droši šķērsot gājēju pārēju. Par to uz savas ādas pārliecinājās kāda 12-gadniece, kurai tieši uz šīs gājēju pārējas gaišā dienas laikā uzbrauc auto. Eriks Kondraķevs ir notriektās 12-gadnieces tēvs. Vīrietis stāsta, ka meita kopā ar savu brālēnu devās māju. Svētdiena pulksten vieniem šķērsojot gājēju pārēju uz Deglavu un Sahara vielas krustojuma, Pie zaļās gaismas viņai uzbrauca kāds auto. Mašīna esot apstājusies, un tās vadītāji jautājusi bērniem, vai viss kārtībā. Erika meita esot atbildējusi, ka viņai sāpot kājas. Pēc tam sieviete no notikuma vietas aizbrauca. Lūzuma Erika meitai nav, taču kājas ir zilumos un sāp. Man vēl aizvien ir augsts spiediens. Man tagad ir 170 uz 115. Es nervozēju, raizējos par meitu. Naktī negulējām ar sievu. Meita arī negulēja. Visu nakti viņai rādījās murgi. Pēc incidenta Eriks uzrakstīja iesniegumu valsts policijā. Tur šobrīd ir ierosināta kriminālieta par ceļu satiksmes negadījumu vietas atstāšanu, ja nodarīta viegli, vidēji vai smagi miesas bojājumi. Policija vēl meklē personu, kas vadīja šo auto. Šī lieta tika izmeklēta, protams, ka tiek noskaidrots vainīgā persona. Tik ātri tas diez vai sanāks. Tur vēl, es pieļauju iespēju, ka tur vēl vajadzēs skatīties, vai ir kaut kāda video ieraksta pieejama, jo tur tā situācija diezgan kutelīga. Šādu ceļu satiksmes negadījumu skaits Latvijā šogad ir būtiski pieaudzis, liecina valsts policijas apkopotie dati. No 2022. Gada 1. Janvāra līdz 4. Decembrim Latvijā notikuši 122 ceļu satiksmes negadījumi uz gājēju pārejām, kuros ir bijuši ievainotie. Salīdzinājumam pagājušā gada attiecīgajā periodā bija 88 šādi negadījumi. Bojāgājušo šogad ir mazāk, 3 salīdzinot ar 5 pagājušajā gadā. Savukārt Rīgā pagājušo gadu bija 53 negadījumi ar ievainotiem uz gājēju pārejām, šogad jau 90. Kāpēc ir šāds pieaugums, neviens pateikt nevar, taču ir skaidrs, ka gājēju pārejas nav pietiekami drošas. Mēs šeit redzam nevis ielas pilsētā, bet mēs redzam šoseju faktiski ar platām braukšanas joslām, ar tādiem rādījusiem, kas ļauj mašīnām pilnīgi nepiebremzējot ātri iegriezties iekšā. Un līdz ar to te ir vajadzīgi drošības risinājumi, un principā ar luksaforiem ar to nepietiek, lai šis kustams kļūtu par drošu. Risinājumi ir sašaurinātas brauktuves un paceltas gājēju pārejas, kas būtu vienā līmenī ar ietvi. Rīgas domes satiksmes departamentā stāsta, ka gājēju pārēju uzlabojumi tiek veikti regulāri, taču pat laban darbs primāri notiek ar neregulētām pārejām. Tur uzstāda luksaforus un uzlabo apgaismojumu. Arī paceltās gājēju pārējas ierīko, bet tikai pie ielu pārbūves. Ir jāskatās, kā tas iet kopā ar lietas ūdens kanalizācijas novadas risinājumiem. Ja mēs iedomājamies ielu klasiski, tad bez priekšdarbiem vienkārši ielas vidū uzlikt šādu te veidu risinājumu nebūs efektīvi, jo veidosies tiešām šis te peļķi sabās uzsēst. Galvaspilsētas satiksmes departamentā norāda, ka nesen noslēgts līgums par 15 jaunu gājēju pārēju aprīkošanu ar luksaforiem. Ilja Kozins, Raimonds Rumba, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.